Latvijā ik gadu aptuveni 11 000 iedzīvotāju izdzird diagnozi vēzis, un šajā mirklī šiem cilvēkiem šķiet, ka dzīvē ir pienācis gals. Taču mediķi uzsver, ka diagnozi vēzis nav nāves spriedums. Cīņai ar vēzi pats nozīmīgākais ir laiks, tas ir agrīna diagnostika un saulēcīga konsultācija ar zinošu onkologu pareizas ārstēšanas taktikas izvēlē. Svarīgi zināt, ka ikvienam cilvēkam ar onkoloģisko diagnozi vai aizdomām par to ir pieejamas valsts dotētas speciālistu konsultācijas un izmeklējumi Latvijas jūras medicīnas centrā. Jūras medicīnas centrā šobrīd strādā 4 certificēti onkologi ķīmijterapeiti, no kuriem profesor Doniņa ir arī imunologs, tātad viņai ir 2 certifikāti, un tātad pie viņiem var pienākt ar piekļūt ar vienkārši ar ģimenes ārstu norīkojumu. Atklātam vēzim agrīnā stadijā ir pieejama veiksmīga ārstēšana. Savukārt agresīvākām tā formām ir iespējams palielināt dzīvildzi, piemeklējot atbilstošāko ārstēšanas taktiku, un lai to izdarītu, ir ļoti nozīmīga loma kvalitatīvai vēža diagnostikai, kas ir pozitronu emisijas tomogrāfija, jeb PET-CT. Ņemot vērā skaudro statistiku, šādas izmeklējuma metodes pieejamība Latvijā ir ļoti nozīmīgs solis uz priekšu onkoloģisko saslimšanu diagnostikā un ārstēšanā. Pozitronu emisijas tomogrāfijas izmeklējumi sniedz pacientiem un onkologiem ļoti detalizētu un būtisku informāciju par audzēju izplatību, ārstēšanas rezultātiem, kā arī palīdz noteikt piemērotāko un efektīvāko turpmāku ārstēšanas taktiku. Vēzis vairs netiek uzskatīts par fatālu slimību, jo pateicoties mūsdienu ārstniecības terapija attīstībai, tas tiek ierindots hronisku slimību skaitā. Tāpat būtiski ir saprast, ka vēža ārstēšanā aizvien lielāka loma ieņem tieši imūnterapija, kas ir daudz saudzīgāka pacientam tieši tādēļ. Katram vēža pacientam vajadzētu apmeklēt imunologu, lai spētu atrast labāko risinājumu cīņai ar vēzi. Onkoimunoloģija pamatā ir vērsta uz organisma paša, pretestību, respektīvi imūno sistēmu, to atmodinot, stimulējot, modulējot un šādā veidā cīnīties ar audzēju, kas ir attīstījies. Šobrīd imūnterapija kļūst aizvien populārāka, pamazām aizstājot ķīmijterapiju vai arī kļūst par tās pievienoto vērtību. Sākotnēji imūnterapiju onkoloģijā pielietoja galvenokārt tām lokalizācijām, kur trūka iespēju palīdzēt ar klasisko ķīmijterapiju. Tā bija melanoma, tie bija nieru audzēji. Un tad likās, ka, nu, ja nekādi citādi nevar, tad varbūt izdosies pamodināt organismu pašu spējas cīnīties ar slimību. Klīniskie pētījumi liecina, ka imūnterapijas ietekme uz vēža šūnām var būt ilgstoša. Tas nozīmē, ka imūnterapija turpmākajos gados kļūs par nozīmīgu daļu vēža terapijā. Šobrīd ļoti populāra kļūst imūnterapijas pievienošana jau esošām terapijas metodēm, dažādu imūnterapijas veidu savstarpēja kombinēšana, jo uz katru šūnu konkrēti iedarbojās kāds konkrētāks mehānisms. Šobrīd no visām imūnterapijas metodēm, kas Latvijā ir iekļauts kompensējamo zāļu sarakstā, mums ir citokīni, proti interferons alfa 2, roferons, un ir viroterapija, eho 7 vīrus, kas arī piedar pie, nu, kādreiz uzskatīja pasīvās imunitātes, šobrīd pārliecinoši to uzskat par aktīvās imūnterapijas veidu, un pie tam šī metode ir ļoti sena, tā nav vakar radīta. Viroterapija ir šobrīd saudzīgākā no imūnterapijas metodēm. Tā viroterapijas pluss ir tas, ka viņam piemīt gan onkolītiska, tātad vēža šūnu tiešā veidā sagraujoša īpašība, gan arī piemīt imunitāti pret audzēju imunitāti veicinošu darbību. Svarīgi zināt, ka ikvienam cilvēkam ar onkoloģisko diagnozi vai aizdomām par to ir pieejamas valsts dotētas speciālistu konsultācijas un izmeklējumi Latvijas jūras medicīnas centrā.